Re, viss ēters ir te! Raugoties uz aizdomām par iespējamu korupciju būvniecības jomā, valdībā jādomā, kā uzlabot iepirkumu uzraudzības un atskaites mehānismu. To vakar intervijā Latvijas televīzijā sacīja valsts prezidents Egils Levits. Runa ir par apjomīgām aizdomām, ka Latvijas lielākajos būvniecības uzņēmumos var būt notikušas nelikumības saistībā ar iespējamu karteļu vienošanos un amatpersonu kukuļošanu. Vienlaikus aizdomās par noziegumiem būvniecības procesos uz Latvijas robežas iekšējās drošības birojas ir aizturējis biešo valsts robežsardzes priekšnieku par dažādām iekšlietu aktualitātēm. Un arī par nozares budžeta veidošanu nākamajam gadam mēs jautāsim ministram Sandim Ģirdenam. Labrīt! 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 Sāksim ar to vienu lietu, kas vakar iezīmējās tiešām kratīšanas aizdomās par karteļu vienošanos un kukuļošanu. Tieši tajā dienā, kad arī valdībā, starp citu, ministri skatīja ekonomikas ministrijas ziņojumu par būvniecības nozari, norādot uz vajadzību šos iepirkumus sakārtot, nu tāda varbūt sakratība. Cik lielas problēmas, kā jūs teikt, vispār ir ar šo būvniecības gan sfēru, gan ar iepirkumu uzraudzību? Jūsu skatījumā? Manā skatījumā tā ir galvenā Latvijas problēma, jo nav strīds, ka katru gadu mums garām budžetam aiziet vairāk nekā 1 miljārds eiro. Un finanšu noziegumi, ekonomiskie noziegumi, tā ir mūsu visu valsts problēma, kas ir pastāvējis gadiem, ir sevišķi būvniecībā. Jo tieši pašvaldību valsts pasūtījumi, kurā ir sadārdzināts tāmas neadekvāti, tā ir visu mūsu nodokļu maksātāja nauda. Tikai šobrīd, faktiski redzot, ka arī valdībā ir cilvēki, kas ir spējīgi un grib cīnīties ar šiem noziegumiem, arī tiesības sargājušās iestādes izjūt savu veidu atbalstu un noteikti darbs pareizajā virzienā. Jums ir redzējums, ko konkrēti un vēlams jau tuvākajā laikā vajadzētu mainīt? Nu, burtiski vakar arī ministru kabinetā es norādīju, ka būtu nepieciešams kontrolas mehānisms izmaksām būvniecības projektos. Nevar apstiprināt apšaubāmas kvalitātes projektus ar sadārdzinātām tāmēm. Ir jābūt konkrētiem pārbaudāmiem mehānismiem. Otrais, kas būtu nepieciešams, steidzīgi ir jāpārskata iepirkumu likumdošana. Jo mēs acīm redzam, ka var piedalīties uzņēmēji, kuri veido nodokļu parādus, nesamaksā nodokļus valsts budžetā, viņi saņem pasūtījumus un jau laika nepieciešams arī nekavējoties, pēc tam piesaka maksāt nespēju. Tas nav pieļaujams. Un ir jāstrādā aktīvāk, lai risinātu šīs problēmas. Bet kā šīs sadārdzinātās tāmas tad noteikti un laikus izķert? Es domāju, ja pastāv šādas, pieņemsim, karteļu vienošanās, tad nu, tas viss ir dārgāk piedāvāt. Jā, šeit vien līdz pamatam, lai varētu secināt, ka pastāv kaut kāds sadārdzinājums vispār. Un kur ir problēma? Valsts kontrolē lūdzu algojiet vienu, divus speciālistus adekvāti, kuri pārzina būvniecības procesu un tāmēšanas procesu, kas spēj sekot līdzi tirgus tendencēm. Un attiecīgi šādiem pašiem speciālistiem ir jābūt arī izmeklēšanas iestādēs. Jo ne jau izmeklētājs būs tas, kurš spēs novērtēt, vai šī konkrētā izmaksa ir sadārdzināta vai nav. Tātad mums ir jābūt speciālistiem, kurus mēs atalgojam un kurus spēj izsekot šāda veida neatļautām vienošanām, sadārdzinātām tāmēm. Un attiecīgi ir jābūt iespējai šos cilvēkus saukt pie atbildības līdz pat notiesājušiem spriedumiem. Nu, lūk, arī paša nozarē, iekšlietu nozarē arī vakar tāds gadījums iezīmējās, kad iekšējās drošības birojas aizturē bijušo valsts robežsardzes priekšnieku Normundu Garbāru, arī divi ceļubūves uzņēmumi, IGT darbinieki tur aizturēti, arī runa par būvniecību, arī saistībā ar, nu, ne tikai iepirkumiem, tur arī par meža izciršanu un par pilnvaru pārsniegšanu runa iespējamu, bet par Latvijas-Krievijas un Latvijas-Baltkrievijas robežas izbūvi. Šādu gadījumu atkārtošanās iespēja, nu, kaut vai tur uz robežas vai arī jūsu pāraudzītajos dienestos arī līdz ar to tagad tiktu vairāk izslēgta un tad lielāks monitorings par notiekošo tagad no šīs dienas sāksīt. Man šorīt arī bija intervija Latvijas radio un es teicu, kamēr es būšu iekšlietu ministrs, nebūs neaizskaramo personu. Tātad, jā, amatpersona bijušā, esošā, nav svarīgi, jūs esat ierindnieks, ģenerālis, ja jūs esat izdarījis noziegumu, jūs tiksiet saukti pie atbildības. Un tā ir mana nostāja. Tāpat laikā, protams, arī jāņem vērā, kamēr persona netiek atzīta par vainīgu notiesāta, nu, ir jāņem vērā arī nevainīguma prezumcija. Un šeit atkal ir izmeklēšanas kvalitātes jautājums, vai izmeklētāji iesaista kvalitatīvus ekspertus, vai tiks iegūti pierādījumi, kas būs pietiekami personas saukšanai pie atbildības. Un šis ir prioritātes jautājums. Kāpēc, starp citu, Latvijas Republika pirmskarā periodā attīstījās? Tāpēc, ka bija divas prioritātes – valsts ekonomiskā attīstība un valsts drošība. Tika stiprinātas tiesības sargājošās iestādes. Un šī ir tā formula, arī kuru šobrīd mums ir jāņem vērā. Tā ir pasaules praksa un tas ir vienīgais veids,
kā attīstīt mūsu valsti kopumā nākotnē. Bet attiecībā uz iekšējās drošības biroja šo sniegto informāciju, tas jūs pats esat visus materiālus labi iepazinis, tur, nu, teiksim tā, visam pamatojums visā šajā pārmetumā ir pietiekams. Nu, pirmām kārtām tas ir izmeklēšanas jautājums. Iekšlietu ministrs neiejauc kriminālu procesā, izmeklētājs virza procesu, piesaista speciālistus un viņa pienākums ir iegūt pietiekošu pierādījumu kopumu, lai attiecīgi varētu lietu nodot vajāšanai. Tas, ko es darīšu viennozīmīgi, saukšu, kā saka, sarkanā paklāja autoru uzraugu būzraugu, prasīšu paskaidrojumus, lai viņi paskaidro, kāda tad ir bijusi šī būvdarbu kvalitāte, vai apjomi atbilst izpildītajiem nodotajiem darba apjomam un vai atbilst tehniskā projekta risinājumiem. Tātad viss ir procesā. Vai kādas konsekvences tas var atstāt arī uz pašas robežas fizisko būvniecību, gan uzbūvēto, gan būvējamo, vēl turpmāk arī iespējams kādu sadaļu? Protams, ja pierādīsies fakts, ka ir veikts noziedzīgs nodarījums, un tas tiks pierādīts, viennozīmīgi primārais jautājums ir par līguma pārtraukšanu ar attiecīgo būvuzņēmēju. Bet, kā es teicu, šobrīd notiek izmeklēšana, strādā izmeklētāji, eksperti, cik man nezināms, ir iesaistīti šajā procesā arī valsts kontrole, sakosim līdzi procesiem. Jā, par citu skaļu lietu vakar ziņa par to, ka policija vērienīgā operācijā izņēmas vairāk nekā 300 kg narkotisko vielu un apmēram 5 miljonus eiro varētu šī krava maksāt, melnajā tirgu nonākot. Par ko tas liecina? Policija strādā arvien labāk? Manuprāt, policija sāk strādāt arvien labāk un labāk. Pirmām kārtām jāsaprot, Latvijā ir teiksim, tranzīta valsts, narkotiku tirzniecībā. Un caur Latviju iet diezgan ievērojami šie narkotisko vielu apjomi. Un arī iekšlietu ministru sanāksmēs Eiropas līmenī mēs esam vienojušies par starptautisko sadarbību ātrāku operacionālu informācijas apmaiņu starp dienestiem, kas rezultējas arī šajos pozitīvos rezultātos. Ja, piemēram, kādā Eiropas valstī sāk šī narkotiku kravas kustību caur Latviju, tad ārzemju kolēģi operatīvi sniedz informāciju Latvijas kolēģiem un sadarbojoties notiek šo organizētos noziedzības grupējumu subjektu aizturēšanu un narkotiku izņemšanu. Un jāņem vērā arī tas, ka narkotikas tas ir mega biznes, organizētās noziedzības mega biznes un šie noziegumu veidi iet ciešā rokā gan ar noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju, gan korupciju, kas attiecīgi tiek izmantota gan amatpersonu kukuļošanai un arī varas pārņemšanai. Līdz ar to tas ir nacionālās drošības jautājums. Mēs par to uztveram šo cīņu ļoti nopietni un arī, ko es personīgi negribu pieļaut, lai mūsu bērni, jaunieši tiktu iesaistīti šī rūpulā vai nedod Dievs vēl kļūt par narkotiku dīle rūpuriem. Jā, bet jūs pieminējāt, sakot savu atbildi par to, ka policija strādā arvien labāk un labāk, te es vēlējos papildinājumu uzdot, vai tas jūsuprāt ir jūsu pašu veiktās un tāds policijas vadības sapurināšanas rezultāts, domājot par iespējamu rīcības plānu darbu uzlabošanai vai tas tā autonomi notiek? Es uzskatu, ka tas ir kopīgs darbs. Es neizceļu sevi īpaši, ka tieši es būtu šis cilvēks, dēļ kura sāk policija strādāt. Es uztveru to kā kopīgu darbu. Bet kurš vēl vēlties mainīt tieši? Nu, tas galvenās lietas, kam būtu nu, drīzumā vairāk nekā tālumā jāmainās valsts policija? Nu, redziet, pirmā lieta, ko es vienmēr esmu teicis, tā ir komunikācija ar sabiedrību. Valsts policija arī veic ļoti ievērojumu lamu darbu, un mēs vienmēr uzzinām. Un pēdējā laikā mēs redzam gan dažādas aizturēšanas akcizēto preču, nelegālie tirgotāji tiek aizturēti, narkotiku tirgotāji tiek aizturēti. Mēs vairāk gribam sabiedrībai parādīt arī pozitīvo darbu, lai sabiedrība novērtētu policistu un to profesiju kā prestižu. Numur divi, arī tās ir parastās lietas. Tad, kad cilvēks atnāk uz valsts policijas iecirkni, valsts policijas darbiniekam ir jābūt ieinteresētam ātri palīdzēt, ja ir pierādījumi rokas stiepienu attālumā. Un tas ir princips. Un trešais ir, protams, izmeklēšanas kvalitātes uzlabošana, kas prasa pārskatīt izglītības bloku saturu, kas ir disciplināra atbildība attiecībā pret tām personām, kas neveic amata pienākumus. Visbeidzot arī ir jāpalīdz tiem pašiem cilvēkiem, kas strādā tiesības sargājušās iestādēs uzlabo darba vidi, motivāciju, atalgojumu. Un visbeidzot, droši vien jums būs jautājums arī par brīvajām amata vietām konkursiem. Šiem cilvēkiem ir jābūt skaidrs, kādā veidā virzīsies viņu dienesta karjera, jābūt godīgiem iekšējiem konkursiem uz brīvajām amata vietām. Un tas ir viss, ko mēs prasījām. Un šobrīd es uzskatu, šī procedūra nav bijusi pārskatāma, ir bijuši arī subjektīvi lēmumi, kādā veidā, tiksim, viena vai otra amatpersona tiek iecelta amatā, un tā nebūs. Varat minēt kādu gadījumu?
Nu, tad man ir jāsauc uzvārdu, bet es vēlētos atturēties no šāda veida komentāriem. Bet tas, ko es vēršu uzmanību, jau ir izdots mans vadības uzdevums rīkot konkursu ar saprotamām procedūrām, lai visi, kas atbilst šiem izvirzītiem kritērijiem, spētu ieņemt amatu. Mēs domājam, ka tad, tad policijas vadības struktūrās paredzamas izmaiņas vai nē? Būs lielas izmaiņas, jo es paredzu arī rotācijas, kas ir normāla prakse. Piemēram, amatpersona nevar strādāt gadiem vienā un tanī pašā amatā. Piemēram, ja Rīgā, es kā viena no piemēriem, ir dažādi iecirkni, tad kāpēc, lai šis vadītājs nevarētu rotēt arī uz citu iecirkni, nevis sēdēt gadu no gadiem un ieslīgt tādā pašapmierinātībā? Tā nedrīkst būt. Un otrais virziens, tas, ko es šobrīd jau daru, strādāju pie normatīvu aktu izmaiņām, lai veicinātu arī konkurenci uz vadošo amatu. Tā skaitā arī valsts policijas priekšnieku amatu tad, kad, ja, piemēram, Ķužikungam beigsies termiņš un būs jālemj jautājums par nākamā valsts policijas priekšnieku iecelšanu, šī gadījumā būtu objektīvs, plašāks konkurss un ne tikai no esošajām struktūrām, bet arī, piemēram, no citām tiesību sargājušām iestādēm vai drošības iestādēm arī šie profesionāli varētu startēt uz šo brīvo amatu. Bet nu tikai tad, kad Ķužikungam beigsies pilnvērtējums tajā laikā? Nu, es runāju par normālo procedūru, jo ir termiņš, kurai... Varētu būt arī ārkārtas procedūra? Tad vēlamies teicis, ja amatpersona nepildīs savus dienestu pienākumus vai nedod Dievs, viņa rīcībā būs amata pārkāpumi, tas būs pirmā un pēdējā diena, kad viņš attiecīgi strādās. Ķuzis šobrīd pilda? Amatpienākumus. Tad mēs esam parakstījuši konkrētu rīcības plānu darba kvalitātes uzlabošanai, kura ir pirmais posms ir 4 mēneši. Nākamais par to, ko mēs esam vienojušies ar valsts policijas priekšnieku. Ja es faktiski pieķeršu kādu no augstākajām amatpersonām amata noziegumos, arī pats Ķuža kungs ir apliecinājis, ka tā būs viņa pēdējā darba diena. Tad pārbaudas laiks var teikt 4 mēneši, ja? Pareizi saprot. 4 mēneši tas ir attiecībā uz plāna realizāciju. Pirmie un nepieciešamie soļi, lai uzlabotu darba kvalitāti. Un šobrīd tie visi soļi ir sperti? Jā, protams, kā mēs redzam, arī valsts policija cilvēki ievēro gan ielās, gan ir pozitīvi rezultāti ar komunikāciju ar sabiedrību. Šobrīd es redzu pozitīvas tendences. Par valsts budžeta plānošanu, kā mēs zinām, tur līdzekļu prasījumi ir daudz lielāki nekā iespējas, un arī mūsu ēter iespējas ir krietni mazāks izstāstīt, nekā varbūt jūs gribēsiet, taču īsi mēs vēlamies tomēr jautāt par to, kā pašlaik izskatās sarunās? Mēs iepriekšreiz, kad ar jums runājām, tad teicāt, ka vajadzētu iekšlietu jomu pietuvināt aizsardzības nozares budžetam ap 600 miljoniem. Kurā virzienā pašlaik iet un kā izskatās perspektīvas attiecībā uz iekšlietu nozares arī atalgojumu celšanu, tā skaitā visās struktūrās? Nu, saprotiet, laiks ir ierobežots. Es atļaušot jums uzdot, kāds jums ir prioritātes, kā jūs redzēt valsts attīstību. Kas priekš jums ir svarīgi kā cilvēkiem? Kas jums ir svarīgi, ministra Es varu pateikt, kas man ir svarīgi. Pirmām kārtām drošība, izglītība, veselība. Un tie ir tie trīs vaļi, uz kuriem balstās normāls attīstītas valsts. Tai skaitā arī sakārtotu nodokļu sistēmu, kas ir ceturtais pīlārs. Un mēs šinī virzienā arī strādājam. Es uzskatu, kamēr nesakārtos drošības jomu nefinansēs tiesību sargājušās iestādes cīņā ar korupciju, kamēr nesakārtos nodokļu sistēmu, nesakārtos to pašu darbu ar valsts ieņēmumu dienestu, neatbrīvosimies no korumpētām amatpersonām, nav svarīgi katrus trīs gadus vai katru gadu mēs dalīsim to budžetu, kas ir valsts, neattīstīsies. Un visas attīstītās valstis, tā skaitā arī pirmskara Latvija, viņas attīstījās pie diviem nosacījumiem. Tas ir ekonomiska attīstība un valsts drošība. Nav citas formulas. Iekšlietu ministrs Sandis Ģirģents, paldies par interviju. Paldies. Paldies.